Dāmas un kungi, kino koncerts! Esiet sveicināti, mīļie draugi, klāt ir kārtējā kinokoncerta sērija, un šoreiz tā būs veltīta nevis kādai vienai konkrētai filmai, bet gan aktierim. Aktierim ar lielo burtu – Kārlim Sebrim. Jāpiebilst, ka saruna, ko tūdaļ dzirdēsiet, ir tapusi nevis Radio SVH studijā, bet gan Kārļa Sebra dzīvoklī. Mūsu saruna ar Kārli Sebri sākām ar viņa atmiņām par notikumiem filmēšanas laukumos. Notiek visādi notikumi, gan priecīgi, gan tā šādi tā. Bet, nu, lūk, kad tā gadu nosta ir tik smaga, kā man jau, tad jau daudz, kas ir izkūpējis arā. Nu, patiesībā tā sāku skaitīt, es kādos 50 nocaukumos esmu piedalījies trī filmā. Es jau gaidīju, kad man atzīmēs mūža ieguldījumu. Es tad reiķināju, ka man taču tomēr divas tituļu lomas ir filmās bija. Balāda par Bērinku, kuras spēlē Bērinku, un Dimā Kaukāzā. Tur Aleksandra Dimā tālā bija. Kad es gan cerēju, ka tur nekas neiznāks, bet kad viņi tā uzlika to parūku galvā, tad nu izspļauts Dimā iznāca. Nu? Un tam man teātris pat negribēja atlaist, jo bija diezgan daudz teātri darba. Bet viņi pa katru cenu gribēja. Nu, daudz jau daudz, kas ir... Nu, ir labas lomas, tādas patīkamas lomas, kas bija Rīgas kinostudijā. Nu, daudzi nevar aizmirst to pie bagātās kundzes, kurš to... Es tieši par to gribēju vaicāt, jo tā man šķiet ir viena no tādām ļoti spēcīgām raksturlomām. Man pašam patika tā loma. Tas bija tāds it kā Čārlija Čaplina mazais cilvēciņš, kas iet pa dzīvi, nezaudē optimismu, apmēram tāpat kā es savā dzīvē esmu dzīvojis tādās strādāju. Bet tā bija tāda... Tāda patīkama. Ar šo filmu esot arī kāds joks, ko jūs pats esat vēlāk stāstījis, kad jums esot pārmests, ka bezdarbnieks taču nevar būt tik brankas miesās. Un, jā, tā es smējos. Es kur tad ar, kur tāds labi nobarots vepres spēlēs tad bezdarbēt. Bet labi, mēs strādājam ar nelaiķi pāēdi Pāvulu. Vai ar Eidi mēs esam daudz kopīgas darbiņas taisījuši. Ļoti daudz. Un, nu, arī citas tomas tāpat, vai tur, piemēram, nāve sēnā. Es domāju, kur no tās mazās novelītes, Blaumaņa novelītes, nes cik tur lapas pusītas viņi ir, kur var iztaisīt filmu, bet tas ir to, ja tiešām scenāristam ir. Ļoti labi izdevies tā mūsu filmēšanas apstākļi. Nu, bez šaubām kāja. Filmēšanas apstākļi vienmēr ir grūti. Bet šai filmē viņi bija īpaši grūti, jo tika filmēts dzīvā uz jūras. Nu, tur jau bija tā, ka visu laiku
tad izkažokos jau apgrūtināt tīri fiziski. Nu, labi, man tas Zaļga bija tiešām tāds, ar, tāds vecis, kas tā iaudzis gan pie zemes, gan pie jūras ar savu kustību. Tāds, kad vidrinieks man prasīja, vai tu tēvu reizi? Labi, mums jānoskaita tur tēvu reizi, viņš jau tā. Tanī laikā tā tēva reiz nebija viss tā modē, ka jāsaka, es esmu divi zemes te teoloģiju studējis savā laikā, tā laikam varēsim gan noskaitīt tēva reiz. Nu, vispār tā, arī jau bija, nu, tanī paša nāves ēnā. Bija jau filma gāja uz beigām, bērs ciemā, jā, viņa mums tas filmēšanas laukums, tas. Tas ledus gabals, tas jau nebija ledus gabals, tas bija no krasta viens gabals, kur fonā bija jūra. Mēs aizbraucam uz Bērsciem un mūsu filmēšanas laukums iepeldējis jūrā iekšā, jo tik silts bija. Bet, nu, ko dabūja, kinostudija dabūja vilkt maciņu laukā un taisīt vienu mākslīgu ledus gabalu. Es neatceros, kurā jūra, tepat kaut kur pie Saukrastiem, kur uztaisīja to mākslīgu ledus gabalu. Tad. Bet tā arī bija ļoti vērtīga filma. Ļoti vērtīga. Jo lūk, kad materiāls ir labs, tad arī tāpat kā teātrī. Ja ir lūga, tad ir arī laba izrāde. Tev kaut gan tagad arī taisa izrādi bez lūgas. Nu, kā nu kurā reizē. Varbūt arī tā var. Nu, vispār bija, es redzēju, filmējies ārpus Rīgas kinostudijas, ar Maskavas Gorki studijā, Dimā Kaukāzā. Bet tas bija ar ļoti grūts posms. 3,5 mēneša prom kaut kur Grūzijā ar uzstāvi pilsētā. Un tie braucieni tur pa kalniem, un tā kā tas bija diezgan smagi. Nu, arī tā, es biju Kozinceva nofilmējis Karalī Līrā, kad es plosteri spēlēju. Arī bija diezgan tādos grūtos apstākļos. Bet viss tas, kā tas rezultāts ir, kā jau tas vienmēr ir, kad tu paskaties filmā, tad tu vienmēr atrodi, ka varēja kaut kas labāk. Šodien es būtu darījis savādāk. Filma Nāves ēnā tapa ļoti skaudros apstākļos. Ziemā, uz ledus, jūrā, vējos. Jā. Kā jūs sildījāties tajā laikā? Kāda bija šī te ārpus kadra dzīve? Uz tā ledus gabala, uz tā mākslīgā ledus gabala. Es domāju, ko tad tur ledus gabals jāpūš. Kā es to elpu dabūšu vairāk? Klapēt rokas, kā mēs saltinos, bet bija jāslaukas vieta. Tas notika maija mēnesī. Bet bija arī tur diezgan labi skati paviljonā, tiešām tie nakts skati, ļoti iespaidīgi bija. Nu, apstāk tā, diezgan tādi. Kino koncerts. Ir nu gan laiki pienākuši. Ņem tu līdzi to limuzīnu zārciņā, bet rūmes jau mazāk nekā gota istabā. Thank you.
Jūs esat arī filmējies tajās filmās, kuras mēdz saukt par pirmajām padomi Latvijas filmām. Kaugurieši, Māju par uzvaru. Jā, es atceros Kauguriešos. Es ar tas biju kaut kur Ziemeļblāzmā, man liekas, bija uzbūvēta kaut kāds skats, kur to Vīteļu Pieteri aizdzen trimdās. Es atceros, ka vēl karps klētnieks man samata brāli dziedāja, ka ejam droši ceļu talu, un kaut kā tāds, es neatceros, nu to noteikti atkal kā parasti, kādu zaldātu es tur taisīju, jā. Nu, arī bija Māju par uzvaru, to taisīju, tas krievi režisors, kā visos, neatceros. Tur man arī bija ļoti tāda atbildība. Maza, bet atbildīga loma bija kaut kur baznīcā. Es biju kā tāds dievlūdzējs, kurš ierauga, ka ienāk tas, viņš tas revolucionārs bija vai kas. Un man jāiet, mans monologs bija vienkārši jāiesauc tās, tā izbija krūms. Un nu, tas bija viss mans monologs. Tā kā ļoti bieži ir, tā kā arī man bija savā, arī teātra aktieri gaitās bija jāsāk ar ļoti minimālu tekstu lomās. Es ļoti labi zināju, ka Cesvenes ģimnāzijā Marija Bērskalna uz literatūras skolā tā uzveda princesa Gundaga un karali Brusebāru. Profesors Ezeriets, šodien ar, mēs esam vienīgie divi skolas vietas, kas palikuši dzīvē vēl esam. No, jā, no 20, no 30, to tādā gada. Man bija tāda neliela lomija, bija kāds vecāks vīrs, un man ir jāsaka, ka monologs bija lūk, tur viņš nāk pār tiltu. Bet tas man netraucē iemācīties šo lūku pilnīgi no meģi. Tā bija seja uzminājies par to teātra padarīšanu visu, kad es zināju visu no galvenu. Ļoti spilgts jūs bijāt arī filmā Mērnieku laiki. Jā, tur Valdemārs Pūce man sakcīja, nu tev jau, tev tā to resno vēderu vajadzēs spēlēt to Pāvulu. Nu labi, Pāvulu, teātri es spēlēju, teātri izrādēju švokstu spēlēju, bet tur bija Pāvulu. Nu, mums bija laba sadarbība ar Čenci, Alfredu Jaunušanu. Vēl abi divi skatāmies šo pasauli no tāda atmiņu skata. Jā, tā. Jā, lūk, atkal materiāls. Aizvedām toreiz parādīt biedram Kalnbērziņam. Viņa kabinetā mēs rādījām. Nu, kāpēc jūs netaisījāt divas sērijas? Mēs teicām, jā, mēs būtu prasījuši divas sērijas, tad mums nedotu nevienu. Nu, vajadzēja atnākt pie manis. Tā jau kādreiz toreiz varēja aiziet pie liela vīra un nebūt daudz ko savu. Nu, laikam tagad arī šo tā notiek, tā dzīvē tā notiek, bet laikam tā jau dzīvē parasti jāmeklē. Jāmeklē vienmēr kaut kāds blats, kāds stuta jāmeklē dzīvē. Vēl kalpos jūs bijāt ļoti kolorīts mācītājs Samsons. Jā, es jau sacītu tāpēc, ka es savā jaunības trakumā kādreiz divi zemestri spēlēju teoloģiju. Bet šoreiz neuznāca uzkāpt kancelē tādā pavisam komiskā un diezgan glupā situācijā, kad dabū ar jālolu pa ģīmi. Jā, tas Samsons arī bija ļoti labi. Tam Aleksandram Leimanam tā šitā tās vēsturiskās filmas viņam ļoti labi iznāca. Tas bija arī bija daudz jauku momentu. Jā, nu man tagad atkal nejauši ienāca prātā tas kapteinis Nulla. Lūk, atkal viena loma, kad es atceros, kad uz šo Juhanu, ko mēs spēlējam, uz to kandidēja ļoti daudz. Un tur pat iznāca liela šmuce, pat viens mans cienījams draugs un amata brālis pat bija ņēmis un aizsūtījis sūdzību par mani centrāla komitejā, ka viņam tā loma netika piešķirta, bet nu, Leonīds Leimans bija izvēlējies man. Nu, tur arī mēs tagad dabūjām aizbraukt ar Ziemeļjūru. No Ziemeļjūra pēc
vētru, tanī taksācijā ir tūlīt pēc Biskajas līča. Un lūk dabūjām sagaidīt arī lielo vētru. Un filmējamies vētras laikā. Un tie skati ļoti iespaidīgi. Kāda bija sajūta būt īstā vētrā jūrā? Es tā domāju, ka vēlāk es tā domāju, ka laikam, ka karalaukā arī tā, ka tu nedomā par to, ka tu vari, ka tev var trāpīt kaut kas. Es atceru vienu skatu, es redzu, kā šodien, kad es ar vienu roku pieķēries pie vienas tavas, ar vienu kāju balstos uz borta malas. Es domāju, vēl sporos, kā es to esmu varējis izdarīt. Bet lūk, kad baidzīgs, kad kaut ko vajag, tad jā, tas ir jāizdara. Nu, un ļoti labi. Bet arī var dabūjām, un mēs divi diezgan ilgi, mēs tur smalstījāmies pa to Ziemeļjūru garos. Bet tā, kad bija tāds notikums, kad aizmirsts bija paņemt līdzi uz kuja sāli priekš tā zivju sālīšanas. Es domāju, vai tā tur nevar izti, mums jau nebija tā apnesa, jo lūk var apnikt. Jo. Tā kā man tādī Dīmā Kaukāza apnika, tādī Grūzijā dzīvo trīs apnesa. Tā arī uz jūras. Tā jau es prietā domāju, sakā tiem jūrniekiem interesanti, ka viņi mīl to jūru. Bet es gan nevarēju, es gan tā nevarēju. Un es sastrīdējos ar Leonīdu par to, vai tad tiešām jābrauc atkal Jākavē, jābrauc uz bāzes kuģi, jābrauc, jāmaina virziens un tam līdzīgi. Jo bija tiešām norēvi. Bet tam būs bija tā, kad izbraucot no Rīgas, izejot no Rīgas, tā jūrnieki nesaka, jūrnieki nebrauc, viņi iziet. Izejot no Rīgas. Mums pēkšņi samaitājās saldējamās ierīce, un mums visi tie gaļas produkti aizgāja bojā. Un tad, lūk, es neatceros mēnesi vai cik mēs bijām ārā. Tikai zivis tikai. Un tad vienreiz es vispār esmu traks uz zivīm visādās veidos vēl šodien, bet nu toreiz bija pat traku. Tad nu izgudrojām visādi, ka tie kumsu. Tie kohi taisīja tažādi, gan mēģināja žāvēt, gan cept, gan vārīt un visā tā. Bet tā bija apnicis, ka viesmi. Nu tā visā tie apstākļi vienās. Bet pēc tam, kad tu atbrauc atkal krastā, tad tev atkal liekas, ka tu esi nostājies uz savu mīļās vecās zemītes. Un es to, man to krievu valodu tikpat kā kihnu vienam nav visa. Nebija toreiz arī visai. Un bija sarunāts, ka brauks uz krastu vienā brīdī. Un es nezināju, ka tā glābšanas laiva ir šļupka. Un es klausos, vai brauksim ar šļupu. Un es zināju, ka tāds vārds šļuka ir. Es saku, ne, kur es man savos gados nebraukšu. Tādos nolūkos. Un labi, jā, ka tā arī tagad var atcerēties to, kas nav aizmirsies. Tā runājot jau nāk atmiņā šis tas. Radio SPH. Sāli tipāriem Būs vīro garšīgā Ar virco losbērniem Oh!
ar sāli pipariem. Būs vīra garšīga ar virtuolās bērniem. Pestēs, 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 tas mums jau prasa pēc. Pestēs, un atkal pēc, mums vienmēr prasa pēc. Un atkal, atkal pēc, tas mums jau prasa pēc. Pestēs, un atkal pēc, mums vienmēr prasa pēc. Un atkal, atkal pēc. Kino koncerts. Šī ir mana pēdējā stunda padomu skolā. Zīmēšanas stunda. Sakiet, filmā pie bagātās kundzes padomju laikos jūs spēlējāt brīvvalsts trūcīgo, smago ikdienas dzīvi. Kāda bija tā sajūta toreiz padomju Latvijā spēlēt šo te brīvvalsts laiku, jo jūs taču pats viņu bijāt pieredzējis un pats viņu bijāt izdzīvojis? Nu, patiesībā es kā aktieris jau badā nebija nomirs, to jau varēja redzēt. Bet to gan mēs ar lielu prieku šito. Viss tās situācijas, kas tur ir, paši ar kā saka, pieliekam tur klāt. Jo viņš tas cilvēks galvenais, tur tik daudz optimis. Un viss tas viņam sagādā prieku. To visu darīt. Tā kā tas tā pilnīgi personīgi interesētība bija ko tādu darīt. Tā priekšvēlēšana klīsters un... Mēs jau nebijām tie nabaga cietušie. Mēs to darbojāmies ar īstu baudu. Nu, lūk, ir jau izmēģināts visādās profesijās, tāpēc, ka tāpat, kā es saku, tās vēsturiskās personas, es jau vienmēr smēju. Tā, ka mēs pie Kozinceva filmējamies Garali Līrā, es spēlēju to Glosteri, un tā Kozinceva teica, jā, viņam par Hemingveju bija runa. Runa bija par Hemingveju kaut kādā, ar teiksim, tādā īpatnēja rakstura kaut kāda cilvēka. Par tik daudz, cik es ļoti cienu Hemingveju, tad es tā domās, jau saku, lūk, tas cilvēks ar kas tā, ar tādu lielu vērienu iet pa dzīvi, zinu, tādu. Viņam patīk iedzert navīti un ko, un ar gaišs cilvēks, jāsaku, vairāk. Klaus Mārtiņdēls, tur jūs spēlējāt kolhoza priekšsēdētāju. Nu, kolhoza priekšsēdētājs es neīsti nesu saskaitījis, bet vismaz 3 vai ne 4. Gan Zvejnieka kolhoza priekšsēdētājs bija tāda svešniece ciemā, tu laikam taisīja neretniece. Bet, nu, tie kolhoza priekšsēdētājs, kas tā bija tā, bet vienu mēs aizvedām mana drauga Kauliņa tēva uz Lāšplēs. Un tā viņš man prasīja, kā, bet tu tā neesi domājis par mani tos svēlā. Saku, kā tu uzminēji? Jā, taisni par tevi es domājis. Jā, tie bija jauki brīži. Ja tagad atskatās uz jūsu kino lomām, kura no visām jums pašam sirdī ir vistuvākā un vismīļākā? Lūk, tā es domāju, ne jau pilnībā izdevās varbūt ne tas Vērings, ne tas Dimā, jo tas bija ļoti svarīgi vispirms, pirmkārt jau tā krievu valoda. Man tā kā kīšnojām tā krievu valoda nevisai. Bet es vienu es ierunāju pats, bet tur jau parasti ierunās ir tā. Bet tā es tomēr es tā rēķinu, tas pats bija bagātās kundzes, liekas, ka tas tā vienmēr atmīja. Kad te bija vienā dienā, vai ar spārīts, attāca pie manis atbrauca ar jauno tēlnieku, ģirtu, burvi, un viņi tā sāk runāt ar mani, un tas tēlnieks saka, ka viņi taisīs to tādu skulptūru, Rīgas amatnieki.
un būs skursniņš lauķis un mūrnieks. Un viņš ir skatījies to manu pie bagātās kundzes to frīdi, un viņš taisni domā, ka viņš varētu mani tādī lomā ielikt arī mūrnie. Un tad, jā, iznāk braukt pa Matīs ielu, pārbraucot pāri pa Aumotielu, tur pa kreisi būs mazā mūrnieka ieliņa. Te lūk, es ar tur sēžu. Tā kā es esmu ietēlots arī pie skulptoriem. Kā jums patīk šis piemineklis pašam? Ne, viņš ir labs, ka jaunais telnieks, nu, viņš jau ir tiešām ļoti talantīgs puses. Ka viņš tā tik, viņš parādīja man to skicīt un to modelīt. Nu, viss uz matu. Tas tur meža kapos nav tik portretiski iznācis. Tēlniekam Jansonam, tur viņš bija lomā. Bet šeit arī lomā, jā. Pie bagātās kundas jūs spēlējat kopā ar Eduardu Pāvulu. Jūs abi esat slaveni kā ļoti asprātīgi, humora pilni skatūs meistari. Kas notika tajā brīdī, kad kamera bija izslēgta? Kādas jokus jūs dzināt ar pārējiem filmēšanas grupas dalībniekiem vai aktieriem? Nu, es tur jāatcerās, man teikt, ka tā situācija jau nekas jau nepaliek, neiefiksējas. Ir attiecīgais moments, kas tūlīt jāapstrādā. Kas, vai tur kaut kas notiek tajā brīdī, vai ir noticis, un tad un šitā, tad, vai tur kādi teksti atkal bijuši, kuras varētu arī tādā jocīgākā veidā pateikt, vai tur. Nu, to es nevaru uzreiz nofiksēt tādu, kas tur bija. Bet vienmēr mums kaut kas, jā, vidī ir kaut ko saštiemējā noplēst kādu joku. Un žēl. Šitas talantīgais cilvēks, šitas, ko viņš ir Rīgas kino studijā un ne Rīga, tikai Rīgas kino studijā devis. Es nezinu, vai viņš saņēma mūža ieguldījumu vai ne. Ir jau cilvēki, ir viens otrs, kas pa pāris lomām saņem to ieguldījumu, bet viņš jau nu bija visvairāk pilnīgi. Šajā filmā ļoti daudzi skatītāji, skatoties filmu televīzijā pēdējā laikā, šausminās, nu kā tā varēja ar malku kāpt augšā uz pēdējo stāvu un pēc tam atkal? Kā tur bija īstenībā ar šīs epizodes tapšana? To visu jau nenofilmē, to visu tos piecu stāvu, tikai to vienu pusu stāvu, kur viņa ietartiem. Tur, kas meklē tos kaskadierus. Un tiešām, bet redz, cik daudz nelaimes ir notiek, paskaties, kā Zidars Zitenbergs viss aizgāja. Gunāram Acilinskim ir bijušas tās situācijas, cik tur trūks vien noktenē, vai kur viņš aizmetās mašīna. Mašīna jāgāžās iekšā grava un tādī aizā, un aizmetā, viņiem jāizlēc momenti, noteiktā momentā, un aizstirās mieteļi. Kāpēc aizsirās izrūkstu? Nav pa jokam. Nē, nu man tādas situācijas, bet es saku, turpat tad viņi Ziemeļjūrā. Oji, otrais es netaisīju tā. Thank you.
Kino koncerts. Čiži, piži, kde ty byl? Na fantanky, na fantanky, na fantanky vodu pil. Na fantanky vodu pil. Vai ir bijusi kāda loma, kino loma, kuru jūs ļoti vēlējāties nospēlēt, bet kuru jums neiedeva? Nē, man nav. Kad es saku, es ar visu savu dzīvi esmu mierā. Un es mierā arī savu darbu, to, kas ir izdarīts. Mēs tie latvieši tādi, tā vāriņa tauta, zin, tādi, ne, tādi, ne, mē, ko nu mēs un tā, un mēs tā šo vēlas, lai paraugamies, es esmu visstiprākā tauta pasaulē. Nepavēlties tur tādī. Pats es domu laukumā nerunāju, tikai man rakstīto tekstu norunāju cits aktīvi. Kad mēs skrimtuši cietu palaumais, mūsu tauta mīdīta kājām, kas ir nav mīdīta. Ja mēs esam izdzīvojuši, tad mēs esam tik stipra tauta kā neviena. Tāpēc arī jāturās vienmēr. Savu darbu es esmu padarījis, Dievs palīdzējis nodzīvot. Un ir kaut kas izdarīts, nav ko slēpt. Un ar to var tikai katrs var lepoties ar to, ko viņš ir izdarījis labāk. Tur nav ko koķetēt un sacīt, ko nu es jau nekās vēlas, lai pārau. Ja tu esi izdarījis kaut ko, tu lepojies ar to, nevis sacīt, nē, kas... Tā viens otrs jau grib, lai saka, nē. Es jau, nē, ko tu runā, tu esi daudz ko izdarīt. Labi, lai saka citu, bet es pats atzinu. Nu, protams, vairāk, ka palicis nedarīt. Tāpat vēl raukšā stāv tie grāmatplaukti smagie, kas tur ir palicis nelasīts, vai. Un nekā nevar darīt. Liekās mūši nodzīvots, bet tā var padarīt to darbu. Lepojies ar to, ko es padarīju par tev, bet par to jāskumst, cik daudz ir palicis nedarīt. Bet nekas. Lai kaut kas paliek pēc tevis. Lai ir, kas saglabā atmiņu, ka tāds cilvēks ir bijis. Un ar to jābūt mierā. Bet nevis jābūt, bet es esmu ar mieru. Tāpēc arī man tās tālais ceļš, kas stāv priekšā, tas man nebaida. Nē, es esmu izdzīvojis gan rūktu, gan sāļu, gan saldos baudīt. Tikai žēl, ka kājiņas neklausat. Nevar vairs aiziet uz teātri, noskatīties. Tos jaunos meklējumus, kas notiek teātri. Arī kino no tos es noskatos. Bet es nezinu, kāpēc man liekas, ka tās filmas, kas toreiz bija, kaut kā, bet ir jaunie cilvēki, kas saka, es šitās vecās filmas bija labi. Katram laikmetam ir savs prasības, savs piegājiens, savs skatījums. Tā kā es pat padomāju, mēs tagad, nu, ne jau pavelti mana paaudze, vēl pat jaunāk par mani. Piemēram, nevar samierināties ar to briesmīgu skaļo mūziku. Un tas ir pat raku, tiešām viņš jau, es ar ārstiem esmu runās, viņš saka, tā ir traģēdija. Viņi tā ir jaunai paudzē, viņi, ka nāks gados, viņi būs kuruli. Kur bija vispār jūsu pirmā saskara ar kino, kad jūs pirmo reizi nokļuvāt filmēšanas laukumā? Nu, to varētu teikt, tas bija tenīs pašos kaugriešos, bet kur es neatceros pat ko. Nu, pie vagāju tā māju par uzvaru, tur es atceros to dievu lūdzēju, ka to pat manās biogrāfijās tiek pieminēts, kad man viens monologs bija vārds Krūms. Jā. Līdz laikam noteikti mēģināja izbolīt acis, cik nu vien var. Kāds būtu jūsu vēlējums tiem skatītājiem, kas varbūt pēc šīs mūsu sarunas gribēs noskatīties filmas tieši ar jūsu piedalīšanos? Ko viņiem vajadzētu
mēģināt saprast no tā, ko jūs esat gribējis pateikt ar saviem kino varoņiem? Nu, lai Dievs dotu, ka man būtu izdevies kaut cik tanī tēlā ieiet iekšā. Lai viņi saskatē, ja man ir gadījies kāds krupnī plāns uz ekrāna, kā to reiz teikt, ja man viņi manās acīs kaut ko mazliet saskata, tad lai viņi apmēram dara tā pat, zini, lai viņi ir iekšā, iet iekšā tanī tēlā, zini, lai viņi jūt to smeķi, kas viņam ir iekšā tam cilvēkam, ja viņš kaut ko grib tā pateikt, kaut ko grib panākt, un kaut ko, ja net klai kaut ko, es tā ābeces gudrības, tās visas ir ābeces gudrības, un galvenais, lai viņš jūt partneri, tā kā Vēra Mihailovna Vajūna teica, tev mazais, tu vajag akurat redzēt to aci, to partneru aci, un tas ir svarīgi, jo daigam tās acis ne jau pavelti vecais teiciens dvēseles, spoguls un tam līdzīgi. Tikai nedrīkst būt acī, tas laikam nezvai nav mans izgudrojums, kad nevis izgudrojums tās salīdzinājums, kad acīm nav spīduma, tā kā alumīnija. Acis ir alumīnija krāsa, kuram nespīdīt nekas. Nekas. Apskaties mūsu kaimiņu tautas lielo vadītāju šādienas vadīšu. Apskaties, kas tur ir iekšā par acīmu. Cik daudz tur ir. Negribu teikt epitētus. Vajag paskatīties un tu uzreiz sapratīsi, kas tas ir pa cilvēku. Kas viņam ir aizādas. Ļoti labi var raksturot. Kad es kādreiz skatos teātri izrādi un nejauši paskatos skatītājā, cik viņš vienaldzīgi skatās. Viņš kaut ko redz, tas nozīmē, kaut kas nav kārtībā skatuvis, jo cilvēks skatās ar labu aci, bet ja viņš skatās ar vienaldzīgu aci, tas nekur nevien. Un tas aktierim, jaunajam aktierim, es tikai to varu teikt. Esi tad esi ar visu iekšā. Gāzies iekšā tādī lomā tagad. Paskaties 90. psalmu. Tur rakstīts, cilvēka dzīves laiks ir 70 gadu. Un jākās ļoti stiprs, tad 80. Un nu paskaties, es pārsniec tos rokjūsiem. Bet Latvijas teātra vēsturē jau mums viens piemērs ir, kas ir pārsimtēl. Jā, nu tas ir retums, jā. Nē, es necentu, lai Dievs pasaka, es tik daudz es arī grēkoju dzīvē. Kad es pie Dieviņa nedrīkstu tādiem, ar tādiem priekšlikumiem es nedrīkstu griezties. Ja par tiem grēkiem drīkst vienu jautājumu, man kinostudijas ļaudis teica, ka tad, kad jūs esat bijis kinostudijā filmēšanas laukumā, ja tur ir bijis kāda jauna aktrise, kāda faina meita, tad nu, kāds knieviens dupsi viņai jau noteikti ir ticis no jums. Nu, es nezinu, varbūt, nu, es tā, par šādām lietām es tā skatos, ir tā kadrusī dziļāk, bet nu, tā joko pēc jau jā, nekāda vaina nav. Jā, bet nu, jāsaka tā, ka 90 gadu dzimšanas dienu es tur tarsīt atzīmēju Latviešu biedrību, un tad Jānis Kalniņš, kādreiz mūsu teātrī bija muzikālās daļas vadīt, Alfred Kalniņa dēls, Amerikā viņš mira. Viņš ir komponējis tādu dziesmu par katru stundu Dievam pateicos, ko viņš man dzīvot liek. Un es palūdzu, lai Andris Deņļenko lai nodzied šito dziesmu. Un tā tik daudz ir pateikts, tad, kad es iemācījos lasīt to, ko es pats nezinu, kā tas nu bija noticis, jo man vecāk teica, viņš jau paņēm grāmatu un uzreiz sākās. Tad es tā domāju, saku, visas grāmatas, kas tiši nodrukātas izlasīja. Un tagad Tirzes bibliotekā izlasītas visas grāmatas, un tad es izņēmu bībeli, un bez šaubām nesaku,
Bet šodien daudz ko, ka jau kaut kur prasa kādu padomu, tad vienmēr man agrāk teica, ja padoma tev trūks, tad prasi partijai. Man neiznāca prasīt padomu. Vienreiz man teica, piedāvājiet, kā vajadzētu iestāties par visu savu lielo mutu tur. Bet es vēl neesmu izstājies no Zemnieku Savienības. Un es šos viņi daudz šitā toreiz dēlu. Ne jau es tādas lielas pārliecības vai kaut ko, bet man patīk dzīvot vēl. Šis kinokoncerta raidījums bija veltīts nevis kādai konkrētai filmai, bet personībai. Aktierim Kārlim Sebrim. Paldies, ka bijāt šajā dienā kopā ar mums. Uz tikšanos nākamajā kinokoncertā pēc nedēļas. Kino koncerts. Cilvēki, kas ir mūsu materiāls. Viņi ir instruments, ko mēs spēlējam. Finito la comedia.